Salacgrīvas pusē nedēļas nogalē cilvēki, atgriežoties no Jāņu svinēšanas sastrēgumos, pavadīja daudz ilgāku laiku, nekā viņi jau bija ieraduši to darīt. Kādēļ satiksmes plūsma atduras pret nolietotu tiltu, kuru nekādi neizdodas rekonstruēt? Skaidroja Artūrs Oļševskis. Sastrēgums šeit veidojas katru dienu, saka gan iedzīvotāji, gan Limbažu novada pašvaldības priekšsēdētājs Dagnis Straubergs. Vasaras sezonā problēma sāsinās, jo tad satiksmi veido ne tikai tranzīts, bet arī turistu plūsma. Sastrēgumu problēma Salacgrīvā ir kopš pēdējās tilta ekspertīzes, kurā secinās, ka tilta nestspēja neatbilstai satiksmes plūsmai, kas to šķērso. Kad jānokļūst, ir kaut kur laicīgi, citreiz jārēķinās pusdienas laikā, piemēram, ja tur kaut kur prām Igaunijā piebrauc, tad ar fūrēm ir ļoti liels problēmas. Tas jau īsumā ir traucējoši, bet nu, kā jau mēs te vietējie iedzīvotāji esam jau pieraduši. Mēs esam šitā ar bērnu ļoti grūti, mēs esam, ja brauc divi riteņi viens otram pretīm, tad var nokrist no tilta tajā, jo var, nu, tās margas tur jau nav kur kustēties. Pašvaldībai notikušas sarunas gan ar satiksmes ministriju, gan Latvijas ceļu speciālistiem. Domes priekšsēdētājs teica, ka pašvaldībai vienai pašai projektu būtu pārāk sarežģīti gan izstrādāt, gan realizēt. Mēs rēķinamies ar valsts atbalstu. Mēs esam griezušies arī satiksmes ministrijā priekšlikumu šo tiltu nodot valsts īpašumā vairāk kārtu, bet nu, tur ir saņemts atteikums. Jo faktiski mums jāsaprot, ka tas ir starptiskās nozīmes tilts, TNT tīkls, un cik ir vietējai sabiedrībai vajadzīgs. Vietējā sabiedrība, protams, cieši, bet, kā mēs zinām, tā ir starptiskā satiksme, gan militārā, gan civilā. Un, ja mēs runājam par kaut kādiem 12 miljoniem, tas mūsu budžetam nav iedomājams. Pat labam projekts ir pabeigts un nodots izskatīšanai. Satiksmes ministrijas valsts sekretāras vietniece Ligita Austrupe norāda, ka tiltu pārbūvēt varētu izmantojot militārās mobilitātes finansējumu. Bet vai tas izdosies, vēl nav zināms, jo tilta remonta tehniskais projekts nodots izskatīšanai Latvijas valsts ceļi, kas izvērtēs tā atbilstību militārās mobilitātes izvirzītajiem kritērijiem. Artūrs Oļševskis, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.